Čau, labrīt! Ikgadējais burtnieka pasākums. Tūlīt braukšu uz ezerpriedēm pakaļ pāriniekam un pabraukāsim pa ezeru, mēģināsim noķert kādu līdu. Aiziet! Beidzot, pirmais burtnieka mērs. Ilgi gaidīties. Jā, pēc zemmēriem un asarīšu. Nu. Pelt pakaļ. Nu, lūk, otrais mēriņš. Atradām leipenēs ar pretzaļniekiem realizācija švaka, bet kaut ko var izdabūt. Laid vaļā. Nu, izskatās, ka trešais mēriņš. Neliels, bet mēriņš. Tā, nu, mums ir Jāatzīst, ka zemmērs. kārtējā līdeķela, bet zemmēriņš, jā, sačuku nevajadzēs. Nu, pat šī tādas šodien diezgan ņemās, jā. Uzliku rotiņu, lai kaut ko pamainīt, protams, zemmēriņam ļoti garšo. Vai nu kārtējais zemmēriņš, vai asarīts, nezinu. Izskatās šodienas lielākā līdeka, laikam, jā. Jū, šī tā ir dusmīga. Nu, piektais mērs. Aivara Ločmeļa oranžo šūpu ielocija. Ai, nebaksties. Čau. Nu, re. Uz šo pašu, uz ko rudenī ņēma. Nu, kaut kas te top. Sestais mēriņš. Nav laika pusdienas paēst. Kaut kāds uznāca. Copa pēc copas, bet zemmēra un rekur pat starpēja atkal mēriņš. Nu, tā mums te šodien iet. Daudz zemmēri, daudz copes. Ņem visu pēc kārtas. Māneklis nav tā kā svarīgs, bet mēri nemaz tik raiti nekrīt. Uz doto brīdi 6 mēra zivs ir. Bet tagad pusdienlaiks. Labumu un apetīti. 7. burtnieka mēriņš. Hop. 8. mēriņš. Foršs. Process jau baigais. Rasnu punci. Jā, šitā ir rasnu puncīte. Mūsu laivā 10. mērs. Kādam smukākam asarim arī trāpās tajā starpā, jā. Tā mums te šodien gāja burtniekā. Copes daudz, zemmēru daudz, mēri tāpat, 10 mēri laivā bija, tā ka, nezinu, copi izdevusies. Vismaz copju skaita ziņā tas ir tas, ko no burtnieka gaida. Nu, principā, braucam krastā. Davai, čau, līdz nākamajai reizei. Nu, pastāst, Jūri, dažos vārdos, kā patika šodienas copa. Copa bija baigi interesantā īstenībā, ņemot vērā mainīgos laikapstākļus. Tad vējš, tad pilnīgs bezvējš, tad karsts, tad atkal augsts, tad apmācies, tad saulespīd. Priekš tā, man īstenībā baigi labi ķērās. Tā nevajadzēja būt, bet copa bija laba.